Čau, čau. Man ir ļoti labas ziņas visiem fermeru mīļotājiem. Tātad ir iznākusi jau kādu mēnesi spēle, kur visi fermeru mīļotāji no sociālajiem tīkliem, ne tikai latviešu, bet arī krievu, varēs nākt, spēlēt. Un virtuālā nauda, kura ir pieejama, lai attīstītu savu spēli, piemēram, sudraba un zelta monētas, viņas varēs pārvest uz savu kontu. Attiecīgi, ja mēs tā teikt, izaudzējam rūdus, miežus vai saulesputu sēklas, mēs savācam saulesputu sēklas un, piemēram, pārdodam viņas par sudrabu vai ābolus. Var arī savākt, piemēram, miežus un nepārdot viņus, bet pabarot ar miežiem vistas, un viņas sāks dēt olas. Olas var pārdot jau par dārgāku naudu, piemēram, salīdzināsim. Sadonājos. Tātad miežus var pārdot par 4 sudrabiem. Bet olas pa 121 gabalā. Tā tad ir starpība. Tā tad mēs miežus nepārdodam, bet barojam ar miežiem vistas deju olas. Bet varam darīt vēl savādāk. Tā tad olas arī nepārdodam, miežus pārvēršam miltos, uzcepam kūkas. Kūkas mums cik maksā? Kūkas maksā vienu zeltu. Lai jūs saprastu, viens zelts ir 1000 sudrabu. Tātad starpība 4 sudrabi vai viens zelts. Vai 151 sudrabs. Tātad ir lielā šķirība. Jātad, jo mēs to produkciju ilgāk apstrādāsim un izveidosim labāku produktu, jo vairāk par to saņemsim. Kā redzat, spēles interfejs ir diezgan patīkams un pārdomāts. Redzams, ka cilvēki ir ieguldījuši diezgan lielu darbu, lai to visu palaistu. Un tas nozīmē to, ka projekts nav taisīts, lai pa nedēļu vai pa mēnesi kaut ko ātri sataisītu un pazustu. Tātad projekts ir taisīts ilgtermiņā. Viņš taisīts ilgtermiņā, viņš arī strādās. Attiecīgi par statistiku. Iesim šeit, ko es varu pateikt. Šeit izvest var trijos veidos naudu. Uz Yandex maku, Payeer maku un uz telefonu. Tas mums šeit nebūs aktuāli, tas ir vairāk tā kā Krievija aktuāli uz to telefonu. Bet, kas šeit ir, šeit var izņemt pa vienu reizi 50 rublus. Bet var izņemt vairākas reizes pa 50. Tātad 50, 50, 50. Ja? Tas ir ļoti labi. 4 līmeņu referāļu sistēma. Tātad pirmais līmenis 8%, otrais līmenis 4%, trešais līmenis 2%, ceturtais līmenis 1% ieguvumi no mūsu referāļiem. Tas lielumā arī būtu viss. Vienīgi vēl par pašu spēles attīstību. Spēle attīstās līmeņos. Tātad ceļš. Līmeņi būs daudz. Pakāpes ir pagaidām ļoti vienkāršas. Tātad, lai dabūtu otro līmeni, jāsavāc 9 graudi un 1 ābols. Tātad mēs iesējam graudus. 9 graudus, principā, ir viens laukums. Aug 2, 3 minūtes. Jā, 3 minūtes. Graudus var nopirkt veikalā. Šeit viens sudrabs, viens sēkla.
ābolu var nopirkt par 2 zeltiem. Un viņš nesīs 100 ābolus. Man 34 ābolu palikuši. Otram kokam 47 ābolu. Tātad pirmo līmeni, lai savākt, savācam vienu ābolu, savācam 9 miežus. Otrais līmenis. Savācam 21 miežu graudus, 4 ābolus un 20 olas. Olas var, tātad, olas. Kaut kur ir olu. Tātad vistu šķūnis. Šeit, ka nav. Nu jā, lūk, šeit. Tātad vistu šķūnu nopērkam. Nopērkam vistas, pabarojam viņas ar graudiem, viņas mums ir cenas olas. Un tā tālāk. Šobrīd es trešā līmenī, ābola man savākti, salaspuķa sēklas man savākts, koki man savākti, atlikuši savākt 4 dēļus. 4 dēļus es dabūšu, kad es uzlabošu tātad šo ēku uz otro līmeni, un tad man atvērsies iespēja taisīt dēļus, ka tā ēku es ir pilka, tas ir kaut kāds meža, atzakot, gaters. Gaters uztaisīšu podro līmeni, dabūšu dēļus, un man būs 4. Līmenis. 4. Līmenī atverās vaļā mini spēle. Visiolīdz objekta, tātad tur būs suņu skriešanās sacīkstis. 3 suņi, izvēlamies savējo favorīto, liekam likmi, un viņš skrien. Un attiecīgi, kurš pirmais atskrien, tas arī tur saņem kaut kādu savu procentu. Ja vinnē dubultā, ja tur otrā vieta, tad nošiem mazāk un tā tālāk. Tātad spēle interesanta, fermeriem patiks, es domāju dubultā, jo šeit ir nevis bezjēdzīga spaidīšana, bet finišā var saspaidīt tā, kad arī atlec kaut kas makā. Ok, labi, paldies un čau!